Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas brīdina par iespējamību, ka šodien laikā sociālajos medijos varētu tikt izplatīti video, audio vai vizuāli materiāli, kuros skandalozā veidā attēlotas deputātu kandidātiem līdzīgas personas, lai apzināti dezinformētu potenciālos vēlētājus un ietekmētu to viedokli. Tādējādi Knaba aicina iedzīvotājus pirms vēlēšanām īpaši kritiski uztvert publiskajā telpā pieejamo informāciju un pārliecināties par tās patiesumu. Un uz interviju mums pievienojas korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja politisko organizāciju pārkāpumu izmeklēšanas nodaļas priekšniece Amīlija Raituma. Labrīt. Labrīt. Ja runājam par iespējamiem aģitācijas pārkāpumiem pirms vēlēšanām, cik šādi gadījumi jau ir fiksēti? Ir uzsāktas 72 pārbaudes. Tai skaitā no šīm pārbaudēm 41 gadījumā mēs vērtējam tā saucamo iespējamo slēpto priekšvēlēšanu aģitāciju. 4 procesi ir uzsākti par administratīviem pārkāpumiem, piemērojot administratīvo sodu kopējā apmērā 2800 eiro. Varētu noraksturot esošo jau noritēto priekšvēlēšanu periodu, bez būtiskiem pārkāpumiem, protams, ka viņi ir bijuši un noteikti vēl kaut kādu pārkāpumu tiks atklāti, bet līdz šim nav konstatējumi būtiski, kas ietekmētu kopumā konkurenci vai radītu kaut kādu būtisku nevienlīdzību starp politiskajām partijām. Faktiski noritē 118 priekšvēlēšanu periodu dienas, ir atlikušas šīs divas priekšvēlēšanu periodu dienas, kuras mēs nozīmētu kā tādas visnozīmīgākās, visbūtiskākās dienas šajā priekšvēlēšanu aģitācijas periodu laikā, un viņas saucās par tādām kā klusuma dienām, tāpēc, lai vēlētāji varētu faktiski apdomāt savu izvēli un nebūtu šī nospiedošā priekšvēlēšana reklāma publiskajā vidē, tāpēc šodien ir jāpievērš uzmanību, rītā arī tai skaitā jāpievērš uzmanību, lai netiek izvietota priekšvēlēšana aģitācija. Pilsētu vidē kopumā, elektroniskajos plašsaziņas līdzekļos, presē, nevar tikt iemestas arī iemestas reklāmas paskastītēs šodien rīt. Bet ja mēs runājam par apmaksātu aģitāciju, ja apmaksātās aģitācijas liegums attiecās uz internetu un elektroniskajiem sakariem, tieši, pieņemsim, nedrīkst saņemt apmaksātas reklāmas īziņas telefonos. Ja mēs runājam par internetu un par sociālajiem tīkliem, tas svarīgi ir uzsvērt, ka var veikt ierakstus sociālajos tīklos ar tiešu un netiešu aģitāciju aicinājumu balsot par vai pret, bet nedrīkst veikt apmaksu par šiem ierakstiem, lai popularizētu tos plašākai auditorijai. Šis ir ļoti svarīgi, lai, teiksim, nošķirt kādiem gadījumiem pievērst uzmanību. Protams, ka mēs aicinām iedzīvotājus ziņot par jebkādiem iespējamiem šiem pārkāpumiem. Ja redzat aģitāciju, ja redzat, ka, pieņemsim, politiskās partijas dala kaut kādus, nezinu, našķus, labumus, pārtikas pakas arī šodien rīt, un ja jūs esat to redzējuši, vai saskārušies kaut kādā iepriekšējā aģitācijas periodā, lūgums birojam dot par šo, teiksim, par šiem signāliem ziņu, informējot gan mobilajā lietotnē ziņo Knab, sazinoties arī ar e-pasta starpniecību, pasts knab.gov.lv, mums ir arī bezmaksas tālrunis 8302070, tā ka jebkurā veidā, mums katrs šis signāls ir svarīgs, mēs izvērtējam visus saņemtos signālus, bet ja noraksturot arī līdz šim saņemto informāciju šo signālus, tad, protams, ir dažādas ziņas saņemtas par iespējamiem pārkāpumiem, īpaši par šo slēpto aģitāciju. Lokāli tie ir kaut kādi gadījumi, pieņemsim, ir izplatīts buklets, bet nav norādīta tirāža. Jā, šis ir pārkāpums, pieņemsim, notikusi tikšanās ar vēlētājiem un iedzīvotājiem radusies aizdoma, ka partijas nedeklarēja šīs tikšanās laikā kaut kāds radušos izdevums partijai. Nu, pieņemsim, bija dalīts arī kaut kāds saldumu pakas, jā. Pieņemsim, ir pēdējie signāli arī par influenceru darbu, kurus mēs vērtējam, jo, teiksim, kaut kādā nopublicētā saturā ir konstatējums tā saucamā slēptās aģitācijas pazīmes. Notika arī gadījums, kad ir nopublicēta informācija, teiksim, apmaksāts saturs, kas satur šīs slēptās aģitācijas pazīmes no vairākiem kontiem, anonīmiem kontiem. Tiek apmaksāti reklāmraksti pret
konkrēto kandidātu vai politisko partiju. Nevar viennozīmīgi pateikt, kad ir apmaksāts kaut kāds radīts slēptās aģitācijas saturs, bet tiek apmaksāts saturs, kas jau ir kaut kur ievietots internetā vidē, bet tomēr viņš tāds pret vai popularizējoši, ja, tāpēc nu, tās pazīmes noteikti slēptās aģitācijas ir, mēs vērtējam katru šo gadījumu. Jo faktiski jebkura pārbauda tiek uzsākta ar satura izvērtējumu. Nevar pateikt, ka katrā šajā gadījumā tiek konstatēts pārkāpums, ja, bet mēs varam nonākt pie tā secinājuma, jo ja mēs saturā saskatām slēptās aģitācijas pazīmes, tad mēs vērtējam, kā šīs saturs tika radīts, kā tiek izvietots un kurš to izvieto. Jā, ļoti daudz tādus dažādus piemērus jūs minējāt un arī minējāt konkrētus skaļus, cik pārbaudas uzsāktas un tā. Mēs dzīvojam sociālo mediju laikmetā. Nu, kā knaba redz uz to, kā vispār izdodas izkontrolēt interneta vidi, arī to plaši izmantoto TikTok portālu? Ja kā ir, teiksim, šajās vēlēšanās šajā laikā? Internets ir mūsu noteikti redzeslokā, jo mēs redzam, ka ar katrām vēlēšanām partijas aizvien aktīvāk internetu un sociālos tīklus izmanto savās priekšvēlēšanu kampaņās. Un ja mēs runājam par naudas lomu, jo birojs kontrolē naudas tēriņus priekšvēlēšanu aģitācijai, tad, protams, internetā un sociālajos tīklos ir vismazākais šīs naudas patēriņš, bet tā ietekme uz vēlētāju ir ļoti būtiska. TikToks, jā, ir mūsu redzeslokā, bet, teiksim, ja mēs runājam no tāda mūsu interešu viedokļa, tad TikTokā netiek ievietots šis apmaksāts saturs, bet tuvākajā nākotnē noteikti šī situācija mainīsies, jo TikToks plāno ieviest arī apmaksāts reklāmas saturu. Tāpēc mēs jau domājam par rīkiem, kurus izmantojam, kurus varam vēl izmantot, lai monitorētu situāciju sociālajos tīklos, sociālajos mēdījos. Mēs arī domājam par sadarbību ar šīm platformām. Mums, protams, ka veiksmīgi viennozīmīgi šī sadarbība ir ar Google pārstāvjiem, Facebook vai Metas pārstāvjiem. Protams, kad nu, TikToku mēs noraksturot kā tādu pelēko zonu šobrīd, bet mēs domājam par to, kā to pilnveidot, teiksim, šo uzraudzību nākotnē. Tas ir saistīts arī šī mākslīgā intelekta. Tieši gribēju prasīt arī šie dziļi viltojumi. Un kopumā, kā vispār iedzīvotājiem neiekrist uz to botu troļu un dziļi viltojumu lamatās? Jā, būt vērīgiem. Protams, ja jūs redzat kaut kādu skandalozu satura izplatīšanu, tīpaši šajās dienās šodien un rīt, jābūt ļoti uzmanīgiem, kritiski jāizvērtē. Un mums būtu aicinājums pārliecināties, ka šis saturs tiešām nāk no uzticamiem avotiem pirms, teiksim, pārpublicējam šo saturu, pirms komentējam šo saturu un vispār uzticamies kopumā šim saturam. Jā, šī joma, teiksim, no tāda likumdošanas viedokļa un uzraudzības viedokļa vēl nav līdz galam sakārtot. Ir plašas diskusijas par normatīvo aktu grozījumiem. Faktiski, kā problēma, viņi ir definēti, jo mēs esam raudzījušies uz starptautisko pieredzi. Jā, teiksim, Slovākijas gadījums, kur divas dienas pirms vēlēšanām bija nopublicēta tāda dezinformācija, it kā ierunāts ieraksts, audio ieraksts, partijas pārstāvis runā ar žurnālisti par iespēju nopirkt vēlētāju balsis. Protams, kad viņu pusē mēs analizējot situāciju redzējām, ka šāda satura publicēšana ir radījusi apjukumu gan no pašu partiju pārstāvjiem, gan no sabiedrības, gan arī no kontrolējošo iestāžu puses. Mūsu pusē jau ir zināmas priekšrocības, jo mēs esam analizējuši citu valstu pieredzi, modelējuši situācijas, kādas varētu būt pie mums pirms vēlēšanām. Un kas kā ir tās mēs valstis, no kā var paņemt pieredzi? Slovākija, Polija, Argentīna varētu nosaukt par pirmo valsti, kas vispār diezgan plaši izmantoja mākslīgo intelektu, ir atdot pat legālus oficiāls aģitācijas materiāls. Nu, faktiski mēs nevaram vairs noliegt, ka mākslīgais intelekts ir kaut kā tālā nākotne. Tas viss jau ir mums līdzās, un mēs domājam par to, kā šo jautājumu noregulēt. Mēs no savas puses esam nonākuši pie slēdziena, un mēs esam gatavi tam, ja notiktu šāda dezinformācijas publiskošana pirms vēlēšanām. Knāps ir uzņēmies šo lomu, komunikācijas lomu, lai noziņot sabiedrībai, ka konkrētajā gadījumā būs saskatāms mākslīgā intelekta izmantošanas pazīmes un dezinformācijas pazīmes. Kā jūs pavisam īsi raksturotu, cik izglītot ir mūsu sabiedrība, arī politiķi, lai šādu pārkāpumu, visu, ko jūs minējāt, sarunas sākumā nebūtu?
Es domāju, ka mēs visi mācāmies, tā skaitā arī mēs kā kontrolētāji. Šis ir liels izaicinājums. Tā skaitā arī mums, daudz ko faktiski vēl jāmācās, lai aptvertu, kā strādāt ar internetu, ar šo dezinformācijas iespējamību. Tāpēc mēs meklējam šos rīkus un šos ekspertus un domājam, kā paši sevi izglītot, lai faktiski neatpaliktu no tiem, kas izdomās pārkāpt likumu.